Ventspilī sāks mākslas dienas, kas ir laba un sena tradīcija. Kā viena no izstādēm ir jāapskata Livonijas ordeņa pilī, un tās saucas Apaļie. Pieciem ar Ventspili saistītiem māksliniekiem – Lemdotai Junkarai, Guntai Kalserei, Mārītei Klušai, Sarmītei Ceunai un Paulam Jaunzemam šogad ir vismaz formāls iemesls svinībām, jo visiem ir Apaļus jubilējs. Izstāde apvieno trīs mākslas jomu māksliniekus – gleznotājus, grafiķus un tēlnieku. Mārīt Kluša Ventspilī pazīst pateicoties talantīgajiem audzēkņiem Jaurenes namā, un viņai ir pārliecinoša tuša zīmējuma piekritēja. Tēlnieks Pauls Jaunzemes savus darbus izvietojas gan Lielā prospekta stūrī, kā skulptūru grupu, gan Livonijas ordeņa pilsdārzā. Savukārt gleznotāja Gunta Kalsere savu radošo darbību lielākoties saistījusi ar talsu pusi. Gleznotāja Lemdot Junkare savai dzimtajai Ugālē radījusi ne tikai apjomīgas novada darbus biezos literāros sējumos, bet Ugālī mūžinājusi arī tās mežos un dārzos. Bet Sarmīt Caune par savu iedvesmas un izaugsmas pilsētu ir atklājusi Venēciju, kas tiek dokumentēta jau vairākus gadus. Izstāde Ventspils muzejā pilī būs skatām līdz 14. maijam. Mākslas dienas turpinās arī teātra namā Jūras vārti. Tur apskatāma izcilās gleznotājas mājas tabaks personāla izstāde. Šī izstāde ir nosaukta kā mitoloģija. Mājas tabaks darbi būs apskatām līdz 17. maijam. Tie ir lielformāti darbi, kas radīti pēdējos divos gados, kā arī jau oriģināli darbi no Latvijas Nacionālā mākslas muzeja fondiem. Un tie ir visiem pazīstami, tomēr daudz varbūt tos nav redzējuši oriģinālā. Mākslinieci vienmēr ir interesējusi mitoloģiju, kā arī vēsturiski motīvi. Māja tabaka nereti saliek vienu vietu krāšņus inscenējumus un it kā apstādina mirkli vairākus gadsimtus saliekot vienu vietu. Pat mākslinieci Ventspilī ierasties nevarēja, bet izstāde tapusi sadarbībā ar Mākslas galeriju Rīgā.